Re, viss ēters ir te! Situācija ar Covid izplatību ir sliktāka nekā gaidīts. To šodien apstiprināja arī apkopotā saslimstības statistika. Strauji pieaug ne tikai no jauna atklātā gadījumu skaits, bet arī stacionāros ievietoto slimnieku daudzums. Pēc brīža par to stāstīsim. Un eksperti medicīnas nozarē pauž, ka šādu saslimstības tendences varēja paredzēt. Tā infektologs Uga Dumpis prognozēja, ka saslimšana turpinās pieaugt vēl 2 līdz 3 nedēļas. Plašāk stāsta Zāndo Zolbalode. Inficēties ar COVID-19 delta variantu šobrīd var jebkur, kur vien satiekas cilvēki. Slimību profilakses un kontrolas centrā norāda pašlaik 60% inficēto, pat nenojauš, kur sastapušies ar vīrusu. Delta ir daudz lipīgāks par visiem iepriekšējiem variantiem. Lai saslimtu, arī 15 minūtes vairs nav izšķirošas. Lai gan vīrusu vairāk izplata nevakcinētie, arī vakcinēts cilvēks pie tik maza kopējā vakcinēto īpatsvara šobrīd nav pilnīgi droši citiem, norāda profesors. Uga Dumpis. Viņš uzsver, ka tādā situācijā kā šī savstarpējā kontaktēšanās, kas nav neatliekama, būtu šobrīd jāatliek pilnīgi visiem, gan vakcinētiem, gan nevakcinētiem. Ja proporcija būtu 80-20, tas ir savādāk. Tādas situācijas ir citās valstīs, bet mums jāsaprot, ka šeit būs jāsolidarizējās. Un mums vajadzētu apstāties un tad steidzami vakcinēt pirmām kārtām seniors un riska grupas un arī pārējos. Tikai tad mēs varam kaut ko domāt, kā nākt no šīs krīzes ārā. Katru dienu slimnīcās nonāk vairāk par 100 jauniem Covid pacientiem. Stacionēto skaits strauji aug, un līdz ar to no slimnīcu pārslodzes cieš ne tikai sasirgušie ar Covid, bet pilnīgi visi, kam liekta iespēja laiku saņemt kvalitatīvu medicīnisko palīdzību. Mediķu slodzēji palielinoties apdraudēt, ir iespēja saņemt arī neatliekamo palīdzību. Tā šodien rīta panorāmā brīdināja dienesta vadītāja. Nākamais, kas būs jāsamazina, ir iespējas sniegt neatliekamo un steidzamo palīdzību. Līdz ar to vienīgais, kas pašlaik var palīdzēt veselības aprūpes sistēmai, savākties, ja tā varētu teikt, ir ierobežojumu noteikšana. Tuvākie mēneši būs ļoti grūti, būs tiešām ļoti daudz pacientu slimnīcās, būs ļoti daudz mirušo cilvēku, kas cietīs no veselības aprūpes sistēmas pārslodzēm, un mums ir jābūt visādā veidā gataviem nostāties tam visam pretī un spēt izturēt. Infektologs Uga Dumpis norāda to, ka vīrusa delta variantam ieskrienoties saslimšanas gadījumu skaits ik pa 2 nedēļām dubultosies, jau augustā prognozēja vācu speciālisti. Neatkarīgi no šodien valdībā lēmtā 2 līdz 3 nedēļas saslimstības līknes vēl strauji augs. Mēs tajā bedrē nonāksim vienalga, kāda lēmuma būs šodien. Jautājums ir, cik ilgi mēs tajā bedrē sēdēsim, vai mēs to darīsim mēnesi, vai mēs to darīsim 3 mēnešus. Tāpēc tas, par ko valdība lems šonedēļ, ir jautājums, vai saslimstības izplatība izdosies apstādināt pēc 2 nedēļām. Lai tas būtu iespējams, Ugas Dumpju ieskatā ir maksimāli jāsamazina kontaktēšanās starp cilvēkiem pilnīgi visās vietās, kur vien iespējams kontaktēšanos atlikt. Zāndo Zolbalode, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.